Šodien mums ir kā iespēju prezentācija, jo trešdienās mēs runājam tieši vairāk par produktu. Trešdienas vakarā pulkstens 7:00, ja, katru trešdienu, bet sestdienās pulkstens 11:00 no rīta mēs runājam vairāk par iespējām. Jo kā jau mēs te runājām, veselība nebūtu nenozīmē veselību tādā izpratnē, kā mēs to saprotam. Ka tikai tā ir kaut kāda mūsu tur iekšējā orgāna, kaut kādas sāpēšanas, bet veselība nozīmē arī mūsu pašsajūtu, vai mēs esam priecīgi, vai mēs esam laimīgi, vai mums pietiek naudiņas, jo tāpēc, ka kas mūs iedzen īstenībā veselības problēmās, lielais stress, stress rodās no tā, kad maciņš paliek plāns un vispār paliek tukš. Tā kā šodien mēs runāsim tieši par to. Runāsim par kompāniju. Mēs zinām, ka tās ka kompānija saucās APL, Anti-Aging Product Line. Mēs visi gribam palikt jauni, skaisti, nenovecot. Un šis tātad vārds nozīmē pretnovecošanās produktu līniju. Kompānija tātad pasaulē, jo pasaules tirgū darbojās 9 gadus. Šobrīd viņa strādā 62 pasaules valstīs. Tai skaitā arī Eiropā un katrā valstī, protams, ir visi sertifikāti izieti un pakļauti katras valsts likumdošanai, visi ir oficiāli un visi ir absolūti legāli, un bez tam ir izveidota arī loģistika. Šodien mums bišķiņ ir tāds tā kā korķis, tāpēc, ka mums bija lielais kompānijas pasākums un patiešām bija ļoti liels pieprasījums un acīm redzot viņu vienkārši nevar paspēt apgādāt, jo tas bija tāds vienreizējs gada pasākums, liels kompānijas pasākums, kur arī nāca daudz jauni partneri klāt un sūtījumi tik daudz, kad šobrīd, nu tas tā kā bišķiņ tāds korķītis, bet nekas neuztraucieties, visi savas preces saņemsim un nekur nekas nepazudīs. Šeit ir neliels ieskats kompānijas apgrozījumā. Kāds tas bija, tātad 15. Gadā tie bija 10 miljoni, un mēs skatāmies, ka katru gadu apgrozījums aug, tas nozīmē, ka kompānijas apgrozījums aug, un ja tas aug, tas nozīmē, ka produkts ir pieprasīts, un ka viņš ir interesants, un ka cilvēki viņu pērk. 19. Gadā tie bija 87 miljoni, 20. Tas ir šogad, ja mēs zinām, ka tie ir kaut kur ap 200 miljoniem, un plānojas nākošajā gadā uztaisīt 1 miljardu preču apgrozījumu. Bez tam te var redzēt, ka commissions pay out, ar to mēs arī varam lepoties un izcelties no citām pārējām kompānijām, kuras piedāvā 35%. Šeit mēs redzam, ka tie ir 63%, bet vispār tie ir pat 71%, ko kompānija izmaksā tiem cilvēkiem, kas tālāk šo te ideju nest citiem cilvēkiem, tādi, kādi mēs šobrīd esam mēs. Jo zinot par to, kā strādā produkts, kādu labumu tas mums dod, un zinot to, kādu veselību mēs varam savam maciņam uztaisīt, protams, mēs šo ideju nesam pārējiem cilvēkiem. Šeit, ar ko mēs ļoti īpaši atšķiramies, tā ir tehnoloģija. Un šī tehnoloģija pasaulē tādas vienkārši nav, tā ir jaunākā tehnoloģija. Un pēc šādas tehnoloģijas, ja mēs teiksim, ka pilns tirgus ar visādiem uzturbagātinātājiem, visādiem produktiem priekš veselības, tad es teikšu, ka šajā gadījumā neviena no šīm kompānijām konkurēt ar šo te tehnoloģiju vienkārši nevar, jo šīs tehnoloģijas vienkārši viņām nav. Ar ko tad šī te tehnoloģija ir unikāla? Šī te tehnoloģija, kas saucās Accumulate SA, ir 25 gadu garumā izstrādāta. Itāļu zinātnieki ir 25 gadus pie tā strādājuši ar domu, ar mērķi, kā izvilkt no auga visvērtīgākās vielas, kāds augs, kādas vielas augā ir ieliktas, ja, kādā veidā viņas nepazaudēt. Un tātad viņiem izdevās atrast, un šī te saucās spēka asimilācijas tehnoloģija, kur tiek nodrošināta visu auga komponentu pilnīga saglabāšana. Nu, ne 100%, bet 90%, tas arī ir ļoti liels procents no auga sākotnējā satura dabas, nu, tāds, kāds viņš sākotnē ir. Bez tam nākošais lielais plus ir tas, ka šīs te iegūšanas rezultātā šīs te tehnoloģijas apstrādāšanas rezultātā šeit ir
turbulento gaisa plūsmas, tur kā tas viss notiek, arī var atsevišķi var paskatīties video materiālus, kā tas viss notiek, bet tas ir tāds efekts, it kā būtu zibens spēriens. Ja? Un šeit rodās, šeit praktiski ir jaunu tehnoloģiju. Un mēs zinām, ka mūsu organismā ir normāli veselas šūnas ir negatīvi lādētas. Un starp citu arī, ja tad, kad zibens vai arī mazliet pat tāpēc mēs ejam pa mežu, tur arī caurmērā, tur, kur ir viss tīrs un viss tā kā vajag, tur ir mīnus. Mūsu, tad, kad šūnas ir jau kaut kāda, ar kaut kādām patoloģijām, ar kaut kādām novirzēm, ir pozitīvi lādētas. Kas šajā gadījumā notiek? Mūsu produkts ir šīs tehnoloģijas rezultātā uzlādēts negatīvi, un viņš pats atrod tās vietas organismā, kas ir ar plusiņu, pēc fizikas likuma plus un mīnus pievelkās. Tātad šeit vienkārši tas mīnusiņš pats aiziet pie tā plusiņa, un viņš aizies uz tām vietām, kur visvairāk vajadzēs. Viņš pats atradīs tās vietiņas, tepat mums nav jādomā. Tad tā ir tā, tas fenomens, tā maģija, ja, ka mēs paši dziedinamies. Mēs varbūt varam nezināt tās savas vājās vietas organismā, bet katram mums tādas ir, un šis produkts vienkārši katrs produkts pats atradīs, un citreiz pa cilvēki saka, no kā tev tas ir. Cilvēki saka, es nezinu, es to dzēru, to lietoju, nevis dzēru, bet nu, mūsējās dražais, jā. Viņš pats nezina, no kā. Tāpēc, kad viņam arī nav jāzina, šeit ir šūnu barošana, un tad, kad mēs apgādājam šūnas ar visu, ko šūnai vajag, tad arī visas slimības pašas no sevis atkāpjas. Nākošais lielais plus ir tas, ka produkta iedarbība ir nevis caur koņa zarnu traktu, bet caur mutes gļotādu. Tas ir apmēram tāpatās, kā kad ir kaut kāda sirds leikma, mēs liekam kaut kādu nitroglicerīnu zem mēles, viņš ātri caur mēli uzmonāk asins ritē, un, protams, iedarbība ir ļoti ātra. Šajā gadījumā arī mēs liekam caur mēles, momentāli viņš nonāk asins ritē, darbība ir apmēram tāda pati, kā mums būtu pielikt sistēmu, un viss pat aizno aiziet pilienu veidā asinīs. Ja? Šeit ir tieši tāpat, tāpēc arī ir tas ātrais efekts. Un tāpēc arī tas, ar ko mēs atšķiramies no daudziem produktiem, kādi ir patiesībā ļoti daudz, daudzi visādi uzturu bagātinātāji pasaulē ļoti daudz, bet tehnoloģija šī te un mūsu iedarbība ir absolūti dažādi jēdzieni. Vēl bez tām, protams, tā ir ļoti, ļoti ērti. Ļoti ērti lietot, te var redzēt, jā, tā ir vienkārši paņemam, izspiežam no, kā sauc to tāfelīti, nevar atcerēties to vārdu, blisters, jā, izspiežam no te blistera. Arī sanāk, ka katra šī te dražē ir atsevišķi iepakota, viņa praktiski ir vakumā, mēs viņu izspiežam ārā, un viņa sanāk, ka ļoti, ļoti ērti. Mēs viņu iemetam somiņā tādu plāksnīti, mēs jebkurā brīdī varam viņu uzcienāt kādu citu vai pats paņemt, viņa ļoti garšīga. Vienkārši tiešām garšo pēc konfektītes, garšīgas konfektītes, un brīžiem cilvēki netic, kā tādu konfektītu var tādu efektu dot, ja? Bet te vajag bišķiņ iedziļināties tehnoloģijā, un tad nebūs nekāda pārsteiguma, kā tāda konfektīte var dot tādu rezultātu. Par to, kas vēl viens svarīgs moments, ka kompānijā ir pašai sava ražotne, tas ir ļoti svarīgi, jo tāpēc, kad atkal šeit no kompānija atkarīgi no kādiem pārējiem, tur gan piegādātājiem viņi nepārpērk produktu, bet viņi ražo pati produktu, kas, protams, krietni atkal samazina pašu izmaksu, un tas viss ir atkal ļoti, ļoti liels plus. Šī te ražotne atrodas Eiropā. Un šeit patiešām tiek ražots, šeit tiek strādāts divās maiņās un tiek saražots no 50 līdz 100 tūkstošiem iepakojumu katru dienu. Bez tam es jau teicu pirms tam, ka kompānija darbojas absolūti legāli. Katrā valstī, kurā viņa darbojas, ir izieti savi tie sertifikāti, ko katra valsts pieprasa. Un bez tam, ar ko mēs atkal izceļamies, ir tas, ka kompānija ir košers sertifikāts, kas tiek patiešām tikai augstākās kvalitātes produktiem dots. Šo te sertifikātu piešķir no Izraels, viņš nāk, bet šo te sertifikātu ļoti, ļoti grūti dabūt, un daudzām kompānijām viņš nav. Mūsu kompānijai viņš ir. Tas ir jau pats par sevi rādītājs, ka produkts ir ļoti augstas kvalitātes. Bez tam... Arī izēvielu piegādātājs ir Izraēlas koncerns Baraherb, kas arī ir jau pats par sevi kvalitātes zīme.
Tātad, jā, šeit mēs piedāvājam pats pirmais un pats pamatprodukts ir 15 dažādi produkti dažādām organisma sistēmām, kur mēs patiesībā, es jau teicu, pat īsti nezinām, kur kas kā strādā, bet nu, pēc būtības tomēr ir, ja mēs skatāmies, tu tās iziesim cauri ātri, tomēr ir sava specifika katram produktam. Te ir produkts, kas saucās MELS. Šis ir antiparazitārais, un ne tikai antiparazitārais, viņš attīra organismu no visādiem kukainīšiem, kas mums tur dzīvo. Tas var būt baktērijas, tas var būt sēnītes, tas var būt parazīti pats par sevi, jo starp citu 80% katrā cilvēkā iekšā mūsos dzīvo kaut kādi parazīti, varbūt mēs pat nezinām, bet viņi tur dzīvo, viņi tur patiesībā tais visādi savus mājiņus, un es zinu, ka no parazītiem ir ļoti liels procents onkoloģija rodās tieši no šiem te parazītiem. Nu, tad, kad jau viņi ir savairojušies tik daudz, kad jau organisms netiek galā, tad arī viņi vienkārši tur tādās čupās, tādos kamolos ir, un tad tas viss tur arī mūs rada tās problēmas. Nākošais produkts ir ALT. It kā viņš ir paredzēts pret alerģiju, bet viņš ļoti, ļoti labi attīra organismu, attīra asinis, attīra limfātisko sistēmu, jo pamatā jau kas ir alerģija? Alerģija ir piesārņots organisms. Tad, kad mēs attīrām organismu, šī arī praktiski ir attīrīšana, var teikt. Jā. Alts ir tāda lieta, ko arī noteikti katram vajadzētu lietot, jo limfātisko sistēmu arī mums ir jāattīra vismaz divreiz gadā, bet vislabāk, ja mēs regulāri tomēr par to rūpējamies, un šeit ir sastāvā lakrice, šeit sastāvā upeņas, tās ir tā sastāvdaļas, kas strādā uz limfātisko sistēmu. Grow, tas ir fenomenāls produkts, viņš ir pasaulē ieguvis pirmo vietu pēc neatkarīgā portāla aptaujas datiem, un starp citu es nesen gatavoju par grovu. Tad, kad tu pats iedziļinies tajā produktu sastāvā, tad, kad tu pats visam tam urbies cauri, tikai tad tu saproti, cik viņš ir pat tiešām vērtīgs. Jo, kad tu skaties, ko dara katrs augs no šī te, kas te ir sastāva, tad tu vienkārši es esmu lietojusi pirms tam, jo vienmēr es kaut kādos ziemas periodos kaut ko tomēr imunitātei savai lietoju, un skatos, ka te, piemēram, sastāvā ir tik unikāls produktu salikums, viens par otru spēcīgāks, un tā ir ritīga, vienkārši es varu teikt, bumba priekš imunitātes, un viņi strādā ne tikai uz imunitāti, ja mēs tur paskatāmies, uz ko tik viņš tur nestrādā, viņš ir gan uz onkoloģiju, gan uz asinsrītu, viņš praties uz redzi, viņš strādā uz visu organismu, Grows ir unikāls, fenomenāls produkts, visiem, katram ir viņš vienkārši. Es uzskatu, ka šajās kaut kādās ziemas mēnešos, ka mēs visi esam pakļauti kaut kādām slimībām, vienkārši viņam ir jābūt katrā mājā, tāpēc, ka daudz lētāk būs šo te grovu iegādāties, ja, nekā pēc tam ārstēties. Ārstēšana jums izmaksās daudz, daudz, daudz dārgāk. Šim produktam es tiešām dodu Oskar viennozīmīgi. Heper, aknas. Jūsu akna veselībām. Akne ir ļoti, ļoti svarīgs orgāns, un viņš mums tikai ir viens, un viņš ir vislielākais orgāns. Ko dara aknas? Aknas savāc no organismu visādas sindes. Patiesībā tas ir filtrs, par kur arī mums ir jāparūpējās. Norms kontrolē savu cukuru. Mēs ļoti labi zinām, cik šodien daudz cilvēku cieš no cukura diabēta. Ja? Tad šis produkts ir tas, kas jūsu cukura līmeni normalizēs, un ne tikai tur ir runa par cukuru, tur jau rekuriet arī runa par aizkoņu, un tas jau arī ir, no, praktiski jau diabēts arī saistīts ar aizkoņu. Jā. Es šodien par produktu neiedziļināšos, jo tās ir trešdienas dienas, bet tikai vienkārši izdēja ātri cauri slaids, dod ļoti labus rezultātus, mums jau ir daudzi jau, šobrīd jau var pateikt par slaidu jau savus rezultātus, un cilvēki pat ar 25 gadu sāpēm locītavās, kuri bijuši kustības traucējumi, un ja praktiski jau tanī, no pirmās reizes jau sajūtu to rezultātu, nu pēc tam, protams, pakāpeniski lietojot, nu, tur tas momentiņš arī par to, kā viņš strādā, tas nav šodienas tēma,
Bet es gribu teikt, ka viņš ir strādā ļoti super un varat jau pajautāt mums tajā vairākiem cilvēkiem, kuriem ir fantastiski rezultāti, kuri ir mocījušies gadiem ilgi un tagad dažu dienu, dažu nedēļu laikā ir tikuši ar to visu galā un vairs nelieto kaut kādus pretstāpu līdzekļus, kas arī jau ir uz mūžu tā kā uzlikti, kad bez tiem vairs nevar dzīvot. Izrādās, ka tomēr bez viņiem var dzīvot. Bez tam slaids ne tikai samazina sāpes, bet viņš arī ārstē pašu problēmu, viņš iet pie tās saknes, kāpēc mums tās sāpes ir radušās. Visi produkti iet pie cēloņa. Aiz tā ir ātra palīdzība jūsu kuņģim. Mēs arī ļoti daudz zinām, ka visādas dedzināšanas, starp citu viņš arī strādā kā antibakteriāls uz helikobakteriju, jo no tās arī rodās visādas kuņģa čūlas un dažādas problēmas ar kuņģa gremošanas traktu. Šis produkts ir domāts tieši tam. Hart vesela sirds formula. Patiesībā kaut kādiem jau pusmūžu cilvēkiem, gan arī katram šo te produktu vajag lietot, tāpēc, ka viņš arī attīra asinsvadus un tas arī patiesībā sirds, no sirds asinsrites slimībām, man liekas, tāpat ir augstākā mirstība pasaulē, visādi insulti, infarkti, jā. Tas viss ir šis te produkts. GTS, tas ir jūsu enerģija, kad jūs jūtaties noguras un varbūt nedaudz pārstrādājies, varbūt vēl kaut kāds momentiņš, jā, tad šis te produkts palīdz ļoti ātri iegūt enerģiju un jūs jūtaties atkal pilns ar, varat turpināt ar darbu, savu darbu, jo es šo te produktu arī daudz reizes izmantoju, tad, kad tu jūties tomēr, nu, kad daudz jāstrādā, tad tomēr reizēm esi noguris un paņemot šo te produktu, nogurums vienkārši kā roku noņemts un var turpināt darboties. Brain arī, tas ir, arī es gandrīz GTS un Brain ņemu kopā, jo Brain fakal savukārt palīdz risina idejas dot dažādas domāšanai. Viņš patiešībā ir domāšanai. Ļoti labs produkts, koncentrēšanos, atmiņu uzlabo, studentiem labs, kaut kādiem garīgā darba darītājiem labs. Šis ir arī ļoti labs produkts. Viņi visi ir ļoti labi. Stops, uzvara pār sāpēm. Nu, te iet runa par jebkādām sāpēm. Tās var būt zobu sāpes, tās var būt locītavu sāpes, nezinu, kādas visādas vēl sāpes var būt. Viņš arī ir pretiekaisuma efekts, tad viņš atkal ne tikai noņem sāpes, bet atkal viņš strādā ar pašu cēloni. Relax, spēcīgāks par stresu. Šis ir produkts labs, ja jūs esat dzīvojat stresā, nu mazumas visādas situācijas var rasties, kad šis stress ir, bet šodien es zinu, kad gan arī visai cilvēks, visa cilvēks dzīvos šinī stresā, jo mēs vienkārši dzīvojam tādā laikā. Tad šis ir produkts, kurš palīdz atslābināties, un viņi var lietot arī dienas laikā, piemēram, vakarā viņš ļoti labi palīdz aizmigt, pa dienu viņš vienkārši palīdz savākties, būt mierīgam, un pats par sevi, ja tu neesi stresains, tu pilnīgi savādāk jūties, jā, šis produkts ir tas Power Man un Power Woman, tie ir divi tādi produkti, kas ir mūsu, kas sakārto mūsu intīmo dzīvi, un ne tikai intīmo dzīvi, tas saistīts gan ar dažādiem problēmām, piemēram, vīriešiem, tās varbūt prostatas sievietiem, kaut kādas miomas, vēl kaut kas, kas saistīts ar šiem te visiem, šīm te visām lietām. Šie te produkti ļoti labi dotu sakārto. Es pavisam pirms trijām dienām sāku lietot, un es redzu ļoti labu efektu, jo es patiesībā domāju, ka man nav nekādas problēmas pa šo te līniju, bet sākot lietot šo te produktu, es sapratu, šis produkts risina kaut ko tomēr, tad tur ir kaut kas. Tas ir saistībā ar šīm te dražajām. Bet vēl bez šīm te dražajām mums ir arī unikāla kosmētika, kurai atkal nav analogu pasaulē. Ja, mēs, ka man te beauty izlaistas ir dražējas, beauty dražējas, mums ir arī beauty dražējas, kas ir skaistums no iekšpuses. Ja, lietojot šīs te dražējas, viņš saņem visas tās nepieciešamās izēvielas, lai mēs nu, uz ārpusi starotu. Ja? Tur gan kolagēns, gan elastīns, gan visādas tas lietas, kas ir šajās dražajās, bet tas pats ir arī kosmētika. Tad mēs no iekšpuses jau sākam starot, lietojot mūsu produktu un plus vēl no ārpuses uzliekot šo te kosmētiku. Tas ir atkal fenomenāli, kāpēc šī kosmētika atšķirās atkal no daudzām kosmētikām, kādas pasaulē ir. Jūs var viennozīmīgi teikt, ka analogs šai kosmētikai nav. Pirmām kārtām šeit ir trīs tehnoloģijas, tehnoloģija akumulītes seja, to mēs jau zinām, ja tad viņi daudzkārt tik pastiprina katru atsevišķu komponentu darbību.
un maģestem. Tās ir saistītas ar alpu augu edelveisu, kas ir vispār kosmētikā ļoti augs, kas palīdz, nu šobrīd viņi izmanto kosmētikā, jo šis tieši augs īstenībā, viņš ekstremālos apstākļos aug un līdz ar to viņš mūsu protams, šūnās kaut ko līdzīgu tur taisni dara, ja? Bet viņš cīnās ar nokarenām ādām un viņš, ja, nu, pat var nedaug, viņš ļoti spēcīgi dod liftinga efektu un tas ir tas, ko mums visiem patīk, viņš izlīdzina visādas vārnu kājiņas, tas, kas mums visām sievietēm nepatīk, ja, kaut kādas krunciņas tur. Un vēl vienas, trešā vēl tehnoloģija ir biofēns. Biofēns ir antioksidants, ļoti spēcīgs antioksidants, kas arī strādā uz ādu, elastību un nu, antioksidanti pats par sevi ir tās lietiņas, kas aptur novecošanos un tā uzkāries man te ir. Jā. Tātad tas īsumā par produktu, bet jā, par produktu dienas mums ir tātad trešdienas vakar septiņos. Tagad mēs ejam tālāk un runājam konkrēti jau par šīm te iespējām, kādā veidā mēs varam pie tā visa tikt. Ja? Mums ir variants, ka mēs varam pievienoties vienkārši tikai kā klients. Šeit ir trīs varianti, kā mazumtirdzniecības klients, kā privileģētais klients un kā premium klients. Nu, protams, klientam ir klienta cenas, tāpēc, kad ir vairumtirdzniecības un ir mazumtirdzniecības, mēs zinām, ka klientam šīs te cenas ir mazumtirdzniecības cenas. Te var apmēram paskatīties, kāda ir atšķirība, bet tā kā mēs šodien runājam par iespējām, tad tomēr mēs ejam tālāk un runāsim par to, kā kļūt par šīs te kompānijas partneri. Kas tad ir jādara, lai mēs šeit varētu būt ne tikai paši veseli, bet arī sava maciņa veselību uzlabot. Viss ir ļoti vienkārši. Te ir viss tik vienkārši, mums vienkārši ir jālieto pašiem produkts un jāstāsta par to citiem. Tas arī ir tas, kas mums ir jādara pēc idejas. Tas ir viss ļoti elementāri. Mums ir pašiem jābūt savu produktu produktiem, tāpēc, ka jebkurš cilvēks, kurš šo te produktu lieto, saņem savus rezultātus, un ja viņš savus rezultātus saņem, tad es domāju, ka mūsu draugi visvairāk uzklausa tos pašus kaut vai rezultātus, nevis, kad viņš kaut kādu reklāmu tur televizorā skatās. Tad kādi mums šeit ir varianti? Mums kompānija piedāvā sešus variantus, ar kādu mēs varam uzsākt šo te savu biznesu. Tad viens no pirmais ir 100, NV nozīmē nosacītās vienības katrā valstī. Šīs te nosacītās vienības ir saistītas ar katras valsts valūtu. Eiropā tās ir eiro, Amerikā tas ir dolārs, Krievijā tie ir rubļi, tātad mums ir Eiropā eiro. Tātad varianti 600 eiro, 200, 400, 600, 1800, 3000 eiro. Tās ir tās biznesa pakas, ar kurām mēs varam uzsākt biznesu. Protams, ka mēs varam arī tālāk šīs te biznesas pakas apgreidot un, piemēram, ja mēs esam sākuši ar 200, mēs varam piemaksāt 200 un pacelties uz 400, no 400 piemaksāt 200 un pacelties uz 600 un tādā veidā mēs varam iet un apgreidot tālāk šos te savus statusus, jo no statusa ir ļoti daudz kas atkarīgs tieši no tā, cik mēs daudz saņemsim. Tagad paskatamies, ar ko mēs atkal esam unikāli. Kompānijā ir 15 dažādi bonusu veidi, ar ko viņi dalās ar mums. Mēs iziesim šeit cauri pašiem galvenajiem, pašiem pirmajiem. Tas ir starta bonus. Tas ir tad, kad mēs esam uzaicinājuši sev jaunu partneri. Tad es esmu atnācis un es esmu iedevis šo te dražēju, pamēģināt kādam no saviem draugiem, viņam, protams, arī atkal savi rezultāti, un viņš arī grib savu maciņa veselību uzlabot, un viņš arī nāk, un viņš arī grib kļūt par partneri. Ja viņš izvēlās sev paku par 100 eiro, tad es no tā saņemšu 10%, kas ir 10 eiro. Ja viņš izvēlēsies nākt ar 200, es saņemšu 20 eiro. Ja viņš izdomās nākt ar 400, es saņemšu 60, no 600, 105 un tā tālāk. Jo vairāk viņš ar lielāku paku nāk, jo lielākus procentus
arī es saņemu. Šis cilvēku skaits var būt absolūti neierobežots, jo vairāk, jo labāk. Un arī katru reizi, kad cilvēks apgreido savu statusu, mēs šo te starpību arī saņemam. Ja, piemēram, viņš ir ienācis sākumā ar 200, jā, pa 20, un pēc tam viņš ienāk, apgreidojās, piemaksā 400, apgreidojās uz 600, tad mēs šo te starpību no 105 uz 20 arī no viņa vienmēr saņemsim šajā starta bonusā. Nākošais bonus ir grupas bonus. Šis ir īstenībā ļoti, ļoti dāsnis un devīgs bonus, bet viņš ir atkal unikāls ar to, kā viņš pats nosaukums saka grupas. Šo te bonusu mēs taisam visi, nopelnam visi kopā grupā. Šeit mēs strādājam grupā, un tepat nav atkarīgs tas, vai tas ir jūsu personīgi uzaicinātais cilvēks, vai varbūt kāds cits ir uzaicinājis. Ja? Bet viņš tajā grupā ir, jo tāpēc, ka kā tas veidojas. Mums grupā ir divas puses, labā puse un kreisā puse. Ja? Tātad mēs varam praktiski ielikt tikai divus cilvēkus, bet ja mēs uzaicinām trešo, ceturto, piekto, mums viņš kaut kur jāliek. Ja? Un sanāk, ka mēs uzdāvinam tam otrajam un tam trešajam cilvēkam, mēs uzdāvinam savus cilvēkus, viņam arī veidoties sā grupa. Un tādā veidā tas grupas bonus arī veidojas. Un šeit ir atkal ļoti svarīgs jūsu status. Jo, ja jūs esat ienākuši ar 100 eiro paku, jūs saņemsiet no grupas 10%. Ja jums ir 200, jūs saņemsiet no grupas 15%. Ja jums ir 400, tie ir 20%. 600, tie ir 25%. Es domāju, tā ir starpība 10% vai 25%. Un ja jūs esat ienākuši ar lielām pakām, tad tie ir 30% no grupas apjoma. Tas ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz, tāpēc... Pakāpeniski katrs cenšas apdeidoties uz augšu, lai viņš maksimāli vairāk procentu saņemtu no šī te bonusa un arī no citiem vēl tālāk, kas būs bonusiem. Līderbonus veidojās no tā, ko jūsu cilvēki pelna. Tas jau ir nevis tas, ko jūs pelnat, patiesībā tas jau ir pasīvais ienākums. Tad es uzaicināju, piemēram, Jāni, un Jānim arī veidojās viņa struktūra. Tas ir mans pirmais līmenis, un es no viņa nopelnītā saņemšu 20%. Tālāk no otrā līmeņa, piemēram, Jānis uzaicina Ilzi. Es no Ilzes nopelnītā saņemšu 10%. Ilze tālāk uzaicina, nezinu, tur Ievu. Ja? Es no viņas nopelnītā saņemšu 5%. Un tā tālāk sanāk, 3., 4., 5. Līmenis ir 5%, 6. Līmenis 3%, 7. Līmenis 2%. Ja? Šeit ir piemērs, ja mēs uzaicinām katrs nevis divus cilvēkus, tāpēc, ka pēc marketinga plāna, lai mēs tiktu klāt pie grupas bonusa, pie līdera bonusa, vēl tur nākošais būs struktūra bonusa, mums ir minimālais noteikums jāizpilda, katram ir jāuzaicina divi cilvēki. Tas ir minimāli, kas katram ir jāizdara, lai mēs varētu tikt klāt pie šiem te bonusiem. Ja iet runa par starta bonusu, tur var būt arī tikai viens, tur nav svarīgi, bet tālāk visi tie pārējie bonusi, lai saņemtu, ir jābūt diviem personīgi aktīviem cilvēkiem vienam. Vienā pusē, kā es teicu, labajā pusē, Zari, mums iet labais kreisais. Vienam aktīvam cilvēkam ir jābūt labajā pusē, vienam aktīvam cilvēkam jābūt kreisajā pusē. Tad mēs saņemam šos te visus bonusus. Te ir, labi, iesim tālāk, skatīsimies struktūras bonus. Struktūras bonus ir par ik mēneša aktivitāti, jo tad, kad mēs ienākam, mēs nopērkam savu paku, ja, piemēram, mēs jau esam apgreidējušies jau uz 3000, mums jau vairs tālāk nav kur apgreidēties, bet mums ik mēneša aktivitāte tāpat ir tur jāturpina taisīt, un mēs tātad katru mēnesi sev personīgi, sev pērkam produktu. Ir arī cilvēki, kuriem varbūt patīk tirgot, pārdot, ja, tad viņi var pirkt arī vairāk un iet un tirgoties, bet pamatā biznesa šeit no tā nesastāv, no tā jūs lielu biznesu neuztaisīt. Šeit ir pamata doma tāda, ka mēs pats katrs lietojam, vienkārši pastāstam tālāk cilvēks, katrs izvēlās, viņš pats nopērk arī to, ko viņam vajag, viņš pats noreģistrējās, jo te var arī vienkārši viņš kā klients noreģistrēties un pirkt tad, kad viņam vajag. Kaut vai trīsreiz, divreiz gadā viņš atnāk un nopērk viņam. Nu, viņš būs klients, bet pēc idejas, ja mēs esam biznesā, tad mums ir katru mēnesi jābūt aktivitātei. Tas ir struktūras bonus. Šeit ir tā, kad mēs saņemam no pirmā līmeņa
5% un tālāk par katru līmeni 1% klāt, tad, ja mēs esam statusā no 100 līdz 1800, bet tikko mēs esam statusā 3000, mēs saņemam 10% no visiem līmeņiem. Tas arī ir ļoti daudz, un te vēl ir sākot no 7. Līmeņa līdz bezgalībai, bet tie jau ir tie, tur jau ir arī nedaudz prasības, tur ir arī statusi, ne tie status, tur arī ir direktorijas, tie ir vēl citi status, kurus ir jāapstiprina, bet tas viss pakāpniski notiek, ja mēs sākumā, mēs visi ienākam un sākam no nulas, neviens savādāk nav ienācis, visi ir ienākuši un sākuši no nulas, Un visiem pakāpniski šīs te grupas ir izveidojušās, vienam tas prasa mēnešus, vienam tas prasa varbūt gadus, bet ja mēs to daram, tad mums šīs te grupas izveidojās un mēs, protams, arī sasniedzam savus titulus un saņemam šos te augstos procentus. Tā kā tas viss notiek, galvenais vajag neatkāpties un nevis, kad piemēram, tu tur... Kaut kādu, varbūt, nezinu, mēnesi esi pastrādājis un tur rezultātu vēl neredzi un tu atmeta roku un domā, ne, tas nestrādā. Nu, viņš tā arī nestrādā, jo pēc idejas, te mēs šo te biznesu varam salīdzināt ar augstskolu. Kad jūs iegūstat savu augstskolas diplomu, jūs 5 gadus ejat un mācaties. Pēc tam eksāmeni liekat. Te jau nav nekas savādāks. Šeit ir tāda pati augstskola, lai jūs to visi iemācītos darīt, tie ir vēl vien 5 gadi. Ja pēc 5 gadiem jums nebūs rezultāti. Nu, tad varbūt kaut kas nepareiz tiek darīts, bet pēc idejas rezultāti caurmērā ir visiem, kas dara. Tā struktūras bonus te ir tāds paraudziņš. Ja mēs uzaicinām, ja mums ir 5 cilvēki uzaicināti, un ja mēs iemācām katram no saviem 5 izdarīt tieši to pašu, tad sanāk, ka mums 6. Līmenī būs 15625 cilvēki, Tā ir ģeometriskā progresija, tā tas matemātiski ir. Un te sanāk, ka mēs, ja katrs no šiem te cilvēkiem nopērk minimālo, tāpēc, ka struktūras bonusā ir arī minimālie noteikumi, tās ir divas paciņas. Divas paciņas, tas mums dod 40 PV, un pēc šiem te cipariem, ja mēs saliekam 15625 cilvēki, ja nopērk šīs te minimālās divas paciņas, tad mēs saņemam 62500 eiro tikai no šī te viena struktūra bonusa, no viena bonusa, bet mēs saskaitam vēl tos iepriekšējos bonusus klāt, tad mēs varam pareizināt droši vien ar 4. Tā kā laipni lūdzam, ko mēs šeit iegūstam? Mēs šeit iegūstam vienkārši fantastisku produktu, kuram nav analogu pasaulē, kurš ir vienkārši fantastiski ērti lietot. Viņš ir garšīgs, viņš ir absolūti dabisks, absolūti droši. Viņu var lietot zīdaiņi, jo pat no pirmās dienas zīdaiņi var lietot. Ja? Nu, ne jau, ka viņam tu dos to dražēju, bet viņam vienkārši to dražēju ūdeni izšķīdinās un iepildinās to pilīt zem mēles, un viņš tā pataizies. Tā kā... Tas ir viens, ko mēs iegūstam veselību, otrs mēs iegūstam sev laika brīvību. Mēs varam to darīt no mājām. Mēs, piemēram, šobrīd to daru atrodoties Eģiptē. Ja? Es, piemēram, man nepatīk ziema, es braucu tur, kur nav ziemas. Tā kā mēs varam izvēlēties, kur mēs strādājam. Mums ir absolūti savas darba grafikas brīvs. Ja? Un bez tam mēs varam pelnīt tik, cik mēs paši sev latiņu augstu uzliekam, kādus mērķus sev uzstādam, cik mēs paši ambicioz esam, tik mēs arī galvenais, cik mēs sev galvā tos ciparus esam spējīgi ielikt paši savā galvā, jo ļoti bieži cilvēkam jau 1000 liekas, nu tas jau ir gals kaut kāds, jā, 1500 vai tas jau ir ļoti daudz. Viņš nespēja sev galvā ielikt ciparus, piemēram, kaut vai pat 100, kaut vai pat 10 000, viņam jau tas liekas neiespējami. Nu, ja cilvēkam galvā stāv tā bremze, tad viņš arī nevar piesaistīt neko vairāk. Ja? Te mēs arī mācamies izņemā visus tos rāmiešus ņemt nos no savas galvas un iztīrīt visu to programmas. Tā kā kompjūterā tīram programmas nevajadzīgās, tā arī mēs šeit no savas galvas tīram ārā visas nevajadzīgās programmas. Un, piemēram, šobrīd es esmu sev ielikusi galvā 100 000, un man tas absolūti neliekas vairs daudz, bet es zinu, ka man kādreiz tas likās arī es pati nevarēju savā galvā to iekrāmēt, tagad absolūti viegli man tas krāmējās. Tas viss ir procesā, un tas viss ir darbs ar sevi. Tas arī ir tas, ko mēs šeit daram, mēs strādājam ar sevi. Tas ir tas vispatīkamākais, kas man saista tīkla marketinga kompānijās, ka mēs šeit augam, pilnveidojamies, attīstamies, mēs nestāvam uz vietas.
mēs nestagnējam, un tas šeit ir tas viss fantastiskākais. Šeit mēs atrodam sev domu biedrus, jo tāpēc, ka ja mēs kaut kur gribam aiziet, mums ir jākomunicē, mums jābūt kopā ar tādiem cilvēkiem, kurus tā paša viļņa. Loģiski mēs nevaram prasīt tur kādam, kuram vispār ir pavisam zemi mērķi, lai viņš mums kaut kādus padomus dod. Tāpēc šeit tas arī, tas viss ir tik nu, vienkārši amazing angliski. Tad te ir tie mērķi, kāds mēs katrs pats varam uzstādīt. Ja mēs šobrīd mēs esam pašā sākumā uz zilās trepītes, ja, pēc tālāk jau ir vidējā trepīte, un pēc tam ir jau tās trepītes, kur ir ambasadori, ja, bet mēs, protams, mērķējam uz turieni, jo tur, kur mēs mērķējam, tur mēs arī nokļūsim. Ja mēs mērķējam uz zemām trepītēm, mēs nekur augstāk nenokļūsim, jo mēs tikai varam nokļūt tur, kur mēs mērķējam. Tas tā arī notiek. Tā kā nebaig baidīties mērķēt vienmēr augstāk, jo, ja tu mērķēsi ļoti augsti, tad tu vismaz kaut kur aizies. Ja tu mērķēsi ļoti zem, tad tur arī nekur neaizies. Tā kā šeit mēs varam, jā, nu te ir atkal tāds momentiņš, jā, kad cilvēki 40 gadus strādā un ko te viņš pēc tam saņem. Viņš pat nezin. Es šobrīd te runājos, mums te Eģiptē ir tāds bariņš no Krievijas, tāds, nu tāds patīkams bariņš, bet viņi te runā, ka Krievijā pieņem šo lēmumu, ka vispār pensijas atcelšot. Sanāk, tad priekš kā tad tas cilvēks vispār tos 40 gadus ir strādājis, visādas nodokas maksājis un beigās mums tādas pensijas nebūs. Starp citu, mūsu kompānija arī ir pensiju bonus. Ja, tas ir veselu gadu, ja jūs esat aktīvi, nu, iepircies veselu gadu, katru mēnesi esat veicis pirkumu, jums nākošajā gadā jau izmaksās no grupas apjoma pensiju līmeni. Tā kā šeit mēs sākam pensiju pelnīt jau pēc gada, nevis pēc 40 gadiem. Tā kā pastrādājot šeit, nezinu, 1, 2, 3, 4, 5 gadi, mēs esam saņēmuši finansiālo brīvību, varam iet pensijā. Tad var izvēlēties, vai iet 40 gadus kaut kam strādāt, vai pastrādāt dažus gadus. Un bez tam vēl savu veselību iegūt. Tas vēl lielais tas bonus ir. Kā katrs, protams, var izvēlēties. Te jau ir tas, par ko jūs apmēram stāstīju. Jā, mums ir ļoti kompānija pati dot ļoti labas apmācības no pasaules klases spīkariem. Un apmācības mums tik daudz, ka mēs nespējam viņam vispār izsakot līdzi. Katrs var izvēlēties sev kāds, kas viņam labāk patīk, un tā kā instrumenti ir daudz, un iespējas šeit ir ļoti, ļoti, ļoti lielas. Te ir kompānijas prezidents, saka, pietiek, vienkārši sapņot, ir laiks rīkoties un pa īstam sākt pelnīt, jo patiešām šeit ir tā vieta, kur mēs varam katrs paaugstināt savu finansiālo stāvokli. Un nopelnīt tic, ka mēs katrs pats vēlamies. Un kompānijas filozofija man ļoti, ļoti patīk. Tu esi aplausu cienīgs. Man šis te sauklis ļoti, ļoti patīk, jo kompānija patiešām ir vairāk nekā biznes. Viennozīmīgi tas ir daudz vairāk nekā biznes. Šeit mums ir, es jau pirms tam stāstīju, jā, līdzīgi domājošie cilvēki, un kur visi, kur mēs ejam uz vienu mērķi, jo mēs visi gribam būt veseli, mēs gribam būt bagāti, mēs gribam būt attīstīties, augt, un mēs arī atzinību gribam, mēs arī gribam aiz sevis atstāt pēdas, un tāpēc šeit ir tā vieta, kur to visu var iegūt, tāpēc aicinu šajā mūsu brīnišķīgajā komandā un ejam kopā uz saviem mērķiem piepildīt savus mērķus un palīdzēt arī visiem pārējiem pasaulē. Tas ir tas, ko es gribēju šodien pastāstīt, un tagad es varbūt tās dodu vārdu jums. Varbūt kādi jautājumi ir.